Somos el cielo. A esos árboles. Tus enseñanzas y mis pies. Oh, esas primas chavales. Šeit, kā redzams, ir no senās civilizācijas atrasts ķieģelis. Es nezinu, kā viņi to ir izveidojuši, tikā... Reks, paņem vēl. Nu jā. Paņem vēl paņem. Nu jā, šitais ir no senās civilizācijas, kā var redzēt. Ko mēs darīsim, mēs atliksim apkārīt vietā? Es nezinu. I guess, jā. Yeah. 1 hour later. Viss tagad timelapse ir izdirst. Kā var redzēt, te ir senā civilizācija bijusi. Iespējams, pirms kādiem miljonus gadiem te bija akmens, bet visādi ūdeņi gāja cauri tiem akmenim un beigās sanāca smilts. Un te īstenībā tās maziņš tikai gabals smilts, jo tur bija maziņš akmens. Ļoti interesants atradums. Jā, iespējams, miljonus gadu vecs. Vau, wow, reāls smilts. Tu redzi šito visu? Smilts? Kā redzēt, mēs esam atraduši pirmo mālu gabalu. Viņš ir pelēks, jo... Kāpēc viņš ir pelēks? Jo šitais ir pelēkais māls. Kā redzēt, mēs viņu varam apdalīt. Reāls māls. Kamera apgāžu. Thank you.
ko mēs atradām, Dagne? Vai pāsiņies atpēc iekšā. Nu, tev redzēt, slieka no kaut kādu metru smiltīs ir iegājusi. Ļoti interesanti, kā var redzēt. Kaut kas vēl tālāk jārunā. Tev ir ko teikt kamerai? Nē. Ok. Sēne, kas tas ir? Tas ir ola. Olčo, man bija gliemens. Nā, nā, nā. Jā, reku, jā. Reku, Arti. Es pat pilnēdā. Arti. Parādi biku šajā pusē. Fosīlī. Pa kreisi, pa biku pa kreisi. Ko tu dāji? Jā. Fosīlī reāli atradām. Sena dinozauru atliekas. Visi dēļi. Apakaļ cauri man. Tu vēl smilu tas ir. Tu filmē? Jā. Ok. Labdien, tauta, kā jūs redzat, mēs esam pabeiguši bedri aizrakuši, mēs esam, neko pat nevar redzēt. Jūs redzējāt video diezgan perfekti, kā mēs saslikām slāņus, kā bija, nu, apakšā mals, tad smilts, tad visa tumšā melnā zeme. Kā jūs redzat, nekādu ļaunumu mēs dabai neesam izdarījuši, neko nevar redzēt, pilnīgi nav aiztikts pat. Vai ne, David, ko tu domā par šo? Protams, ģeoloģiskā. Ekosistēma ir viss saglabāts, slāņi ir nolikti, kā jūs redzat, arī pa to slānis ir nolikts atpakaļ. Dagni, nefilmē tur, Dagni, atpakaļ. Tu nekā, protams, viss ir nolikts atpakaļ, kā bija. Protams, mēs neko neesam izprasoši. Mēs vēlamies pateikties mūsu sponsoriem, Ogres valsts ģimnāzija, kur mums iedeva šo projektu vispār izdarīt. Protams, arī depo veikalam, kura mums nodrošināja ekipējumu. Projektu veikt. Jā. Konkrētā par produktu šitā ir Cold Steel lāpsta no Fiskars. Depo, jauns modelis. Fiskars. Jā. Es tev iepriekš jautāju, kas tās lāpsta, tu neteicu. Es teicu Fiskars. Nu, Fiskars lāpsta, jauns. Tev boši ir sūkā, ja es neskatīšu šitā tālu. Pēc filmē. Viņš nebija pēc filmēm, nebija pēc filmēm. Zikam pohoj, šis mēs autro. Kata kredīt, kata kredīt. Jā, kredīt, palaiš kredīt. Vau, vau, vau!